Katra sieviete ir atšķirīga un atrast kopīgu labsajūtas formulu ir tikpat kā neiespējami, bet sevis izzināšana ir ceļš uz to. Bet šodien raidījumā mēs parunāsim tieši par jums, sievietēm, un kā jūsu veselību dažādos vecuma posmos ietekmē mikrobioms. Kopā ar mani šodien ir Renāte, farmācijas zīmola Lil Love Your Life vadītāja, divu pusauģu mamma. Jā. Brīnišķīga sieviete. Paldies. Jo šodien mēs runāsim tieši par sievietes veselību un to, kā mikrobinoms ietekmē šo veselību. Jā. Un sāksim ar viskaistāko vecumu, kas tev ir ikdienā – pusauģi. Tas ir ļoti interesants vecums, ļoti. Es tiešām ar to ikdienā saskaros un domāju, ka tas ir tāds katras sievietes dzīvē ļoti audzinošs vecums, gan tad, kad pati kā sieviete kā pusaudzista meita, gan tad, kad tu esi mamma pusaudzēja meitai, un tev ir jāsaskarās ar to, kādas pārmaiņas notiek pusaudzību, pusaudža organismā, jaunas sievietes organismā. Un mikrobiomam ir ļoti būtiska loma visā šajā procesā, kā meitene pusaudze auga attīstās, jo mikrobioms ir vispār mūsu tāds pamats, lai mēs būtu veseli un skaisti. Uzklausīsim arī gastroenterologa viedokli par mikrobinomu. Kādēļ tas ir tik svarīgs? Nu, pirmkārt jau tādēļ, ka tas ir viens no mūsu orgāniem. Un principā, jā, tad mikrobioms ir visi mūsos dzīvojošie baktērijas, sēnītes un vīrus un to ģenētiskais materiāls. Un interesanti ir tas, ka viņi tad sadarbojās ar mūsu zarnu. Un zarna ir lielākais imunitātes orgāns, teiksim tā. Zarnā kā imunitātes orgānā tad atrodas ļoti daudz šī imunitāte noteicošās šūnas. Un tad šī zarnu mikrobiota vai mikrobioms, viņš tad atrodās tuvu šīm šūniņām un iedarbojās uz mūsu organismu epigenētiski. Arī sarežģīts vārds izklausās. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka principā mēs ar jums esam 99,9% vienādi pēc gēnu sastāvu. Nu, var teikt, pilnīgi vienādi. Jautājums ir tas, kādēļ mēs izskatāmies savādāk, kādēļ mēs varbūt slimojam ar dažādām slimībām, kāpēc viens dzīvo ilgāk, viens dzīvo mazāk ilgi. Un šeit ir šī epigenētikas nozīme, tas nozīmē kaut kas, kas uz mūsu gēniem iedarbojās, ieslēdzot vai izslēdzot vienu no gēniem. Un līdzīgi darbojās arī zarnu mikrobioms uz mums. Probiotikas ir labās baktērijas, teiksim tā, un tas ir viens no tiem pūžda gabaliņiem, kas veido šo veselīgo mikrobiomu. Renāte, es gribu saprast, ko tas mikrobioms tīri fiziski izdara ar to pusaudzi? Pats mikrobioms palīdz, tas notiek izmaiņas, un palīdz pusaudzim šīs te hormonālās izmaiņas nolīdzsvarot. Un probiotiķis kā tāds, ja mēs runājam piemēram par probiotiķu Lil Love Your Life, tajā ir iekšā 28 miljardi dzīvo pienskābo baktēriju. Tas ir tas pamata formula, jā? Jā, mūsu mikrobioms sastāv no triljoniem baktēriju. Savukārt pusaudzim organismā meitenei pusaudzēji pamatā ir vairāk koki, ja mēs runājam arī par maksts mikrofloru, kas ir svarīgi sākot domāt par pusaudžu vecumu un meiteni, tad tur vairāk dominē koki. Līdz ar to pilnvērtīgs mikrobioms palīdz veiksmīgi attīstīties arī maksts mikroflorai. Līdz ar to pusaudžu vecumā, pielietojot Lil Love Your Life biotiku produktu, mēs palīdzam pusaudzim gan vizuāli izskatīties labāk, samazinot iespēju, ka veidosies pūtītis, gan arī to, ka veselība būs daudz labāka. Tieši pusaudžu vecumā vēl ne visām ir normalizējies tas hormonālais cikls, un tie hormoni nav tādā līmenī augstākā, kā piemēram reproduktīvajā vecumā. Un reproduktīvajā vecumā kopumā tā maksts mikroflora ir bagātīga un ir augstākais līmenis to laktobaktēriju. Bet pusaudzēm tās laktobaktērijas varbūt vēl nav tik lielā daudzumā. Un īpaši, kad sākās mēnešu reizes, tas vēl tā kā tādu skabāku vidi iedot. Meitenes nevienmēr tā kā ievaro to higienu, vēl tā kā nezin, kā pareizi rīkoties mēnešu reizu laikā, pirms mēnešu reizēm un tā. Un tas var radīt vairāk tos iekaisumus. Un tie probiotiķi tieši palīdz tā kā normalizēt un paaugstināt to labo baktēriju līmeni, un tāpēc tām sliktajām baktērijām jau tā vietiņa ir tāda ierobežota. Protams, ka viens no skaistākajiem posmiem sievietes dzīve ir grūtniecības periods, un arī tad notiek izmaiņas organismā, gan hormonāli, gan dažādi citādi, piemēram, mentāli. Kā šeit mikrobioms palīdz?
Tas ir tāds plašs, ļoti plašs jautājums, ko tu man tagad uzdevi. Mēģināšu tā koncentrēt atbildēt. Ir ļoti būtiski, ņemot vērā, ka zarnas vispār atbildīgs par mūsu imunitāti kopumā, ir svarīgi, lai sieviete justos labi pirms grūtniecības. Un šeit man noteikti gribētos minēt par 2017. Gadā veiktu pētījumu, kur tika pētīta auglība un probiotikas. Kas ir ļoti būtiski. Kā viņi savienojās un ietekmē? Kā ietekmē, jā. Tika pētītas sievietes, kurām nebija iespējas apaugļoties dabiskā ceļā, un viņām tika dotas probiotikas. Un no 11 sievietēm, kas piedalījās pētījumā, pēc pētījuma 7 sievietes saņemot probiotiku kursu varēja kļūt par māmiņām. Un tas liecina par to, cik ļoti būtiska loma sievietes organismā ir tieši probiotiķi. Jo arī bērniņa kognitīvās spējas ir atkarīgs no tā, vai sievietei ir viss kārtībā ar viņas zarnu traktu, ar mikrobiomu, kas ir atbildīgs par daudziem procesiem mūsu organismā. Pastāv vadlīnijas par to, kādā veidā izvēlēties labu probiotiku, ko nozīmē laba probiotika. Ja, protams, tiek ņemts vērā, tad ir jābūt precīzi norādītam probiotikas sastāvam, tātad tieši kādas baktērijas tur dzīvo iekšā. Vajadzētu būt norādītam arī tam, cik daudz tās baktērijas tur dzīvo iekšā un kādā veidā taču probiotisko preparātu uzņemt. Dažkārt es domāju, kāda ir mūsdienu sieviete. Tā ir laba mamma, tā ir sieviete biznesā, tā ir sieviete, kur spēj par sevi parūpēties, par bērniem, par vīru, izmazgāt mašīnu, aizskriet uz veikalu. Mūžīgi skrējiens stress un tur pat ir nesam. Kā mūsu ikdienā, sieviešu ikdienā var palīdzēt probiotika? Man gribētos teikt, ka pavisam vienkārši. Tu izpūt gaisu tādā, visu šo tēs daru. Jā, es tiešām visu to daru. Un arī šeit, man liekas, viss pavisam vienkārši pietiek, ja tev somā ir lielbiotika. Arī mums ir ļoti, ļoti jāsaprot, ka sievietes un vīriešu mikrobioti ievērojami atšķirās. Ļoti, ļoti svarīga loma tur spēlē estrogēns, tad sievišķais hormons. Ja? Sievietē reproduktīvā vecumā šis estrogēns tad ir un izdalās, un līdz ar to tas arī sievieti pasargā no dažādu veidu slimībām. Estrogēnam ir ļoti liela nozīme tieši zarnu aizsargslāņa radīšanā. Ja? Tad tas kādā veidā zarnās mums ir gļotāda, kādā veidā veido šis gļotus slānis un arī šis mikrobiotas veselums. Un ir ļoti, ļoti interesanti, kad ir šie pētījumi, tātad ir šī zarnu dzimuma hormonu un zarnu dzimuma orgānu asis, ja, kas nodrošina ne tikai to, kā sievietes vēders jūtās, bet arī kāda ir šī tātad sievietes gan reproduktīvā, gan tīri ginekoloģiskā veselība. Runājot par konkrētām slimībām, kuras varētu attīstīties, tad tā, ka ir disfunkcija šajā mikrobiotas vai šajā, teiksim, tā zarnu dzimuma hormonu vai dzimuma orgānu asī, tad endometrioze, dažādi teiksim, ļaundabīgi audzēji, tā skaitā olnīcu vēzes, krūšu vēzes arī tā skaitā. Protams, ir šī sirds un asinsvadu slimību risks, un dažādi ar metabolo sistēmu, tad vielmaiņas sistēmu un aptaukošanos saistītie riski. Zarnu mikrobiomam ir jābūt veselam, lai tiktu nodrošināta veiksmīgā sievietes veselība, teiksim tā. Man noteikti gribētos uzsvērt, ka Latvijā nav spēcīgāka probiotiķa par lilbiotiku, kā sastāvā ir 28 miljārdi augstas aktivitātes pienskābo baktēriju, bifidobaktēriju, saharomīces, kas ir bagātināts vēl viss ar prebiotiķu inulīnu. Šīm te baktērijām pietiek tikai ar vienu kapsulu dienā, lai sievieti justos labi visos šajos procesos, jo ar vienu kapsulu ir gana pietiekami, lai nodrošinātu visu zarnu mikrofloras funkciju. Cik liela nozīme ir tieši prebiotiķim? Man gribētos minēt, ka ļoti liela nozīme, jo baktērijas tie ir dzīvi organismi. Lai baktērijas nonākot mūsu kuņģu zarnu traktā varētu pilnvērtīgi funkcionēt, sākt savu darbiņu un funkcionēt, tām ir vajadzīga barības viela. Un šis prebiotiķis, kas lilbiotika gadījumā ir inulīns, kas ir dabisks produkts, iekšā ielikts baktēriju pabarošanai, ir kā barības viela, kas veicina to, ka izejot cauri kuņģa zarnu traktam un atveroties zarnās šai te kapsuliņai, viņas uzreiz saņem arī barības vielu un spēj sāk funkcionēt. Tu minēji šo kapsuliņu, es visu laiku domāju, kā šis miljardu skaits var nokļūt tieši tur, kur vajag. Jā, pateicoties lilbiotika patentētajam dierkaps
kapsulas apvalkam. Tam ir kāda nozīme, ka tie tam ir būtiska kaps. Nozīme. Jā, tam ir būtiska nozīme, jo šī kapsula ir īpaši izstrādāta, kas pasargā gan uzglabāšanu, gan produktu uzglabāšanas laikā no baktēriju bojā aiziešanas. Līdz ar to mēs nodrošinām to, ka baktērijas ir dzīvas visu to laiku, kamēr tās atrodas, tās liofilizētas baktērijas, tās atrodas šajā kapsuliņā iekšā, un tikai tad, kad mēs noriem kapsulu, tā spējīga iziet neizšķīstot cauri kuņģa barības vadam un kuņģim, kur ir ļoti agresīva vide, kuņģa skābe, un sākt funkcionēt zarnās. Ir daži faktori, kas ietekmē maksas to mikrobiomu. Tie varētu būt gan stresi, hormonālās svārstības, dažu medikamentu lietošana, īpaši antibiotiķu. Jo antibiotikas, ja lieto citu iemeslu dēļ, tad viņas arī mēdz nogalināt arī to makstītās labās baktērijas. Un tad, piemēram, tai piena sēnītei, kas ir bieža parādība sievietēm, tad viņi ir vieta, kur izpausties, un tad rodas arī tie iekaisumi. Un ir sievietes, kurām tiešām pietiek ar vienu antibiotiķu devu, piemēram, pie kaut kādiem degunu iekaisumiem vai pneimonijām, un viņam uzreiz parādās tā piena sēnīte. Un viņas jau vienkārši zina, ka ja man rakstīs antibiotikas, tad man vajadzētu uzreiz arī piedomāt par probiotiķiem, lai uzlabotu maks mikroflorumu pie kaut kādiem pretsēnešu līdzekļiem. Mēs šeit runājam par pētījumiem, un pētījumi ir pierādījuši, ka cilvēku organisms aug līdz 25 gadiem, pēc tam lēnām pakāpeniski sāk novecot. Labi, ka tas notiek lēnām. Arī sievietes organisms uzņem šo novecošanas laiku un pienāk brīdis, kad ir menopauze. Vai šajā brīdī probiotiku mēs liekam malā, vai arī te viņš ir glābējis? Te patiesībā tam jau ir izšķiroša loma. Man tā gribētos teikt, tur noteikti var papildināt vēl gan ginekologs, gan gastroenterologs vairāk un precīzāk par šo. Bet sieviete ir ļoti emocionāla būtne, un visas sievietes emocijas atkarīgas no hormonālās sistēmas. Sākoties menopauzē, sievietes organismā notiek gan spēcīgas izmaiņas. Sievietes emocijas ir atkarīgas no hormonālās sistēmas un hormoniem vispār, kas mainās arī novecojoties. Un viens no tādiem sievietei būtiskajiem un svarīgajiem hormoniem ir estrogēns. Un sākoties menopauzē, premenopauzes laikā estrogēna līmenis organismā samazinās. Un estrogēns ir tas, kas maksts mikroflorai ļoti būtisks hormons. Samazinās glikogēna daudzums, un glikogēns ir dabiskā barības viela makstī. Līdz ar to vairs neveidojas no glikogēna veidojas pienskābe saistībā ar laktobaktērijām, kas atrodas maksts mikroflorā. Un samazinoties šim glikogēna daudzumam, vairs neveidojas tā pienskābe pilnvērtīgā apjomā. Līdz ar to menopauzē sievietei probiotiķis ir viens no tādiem svarīgākajiem līdzekļiem, kas būtu jālieto. Viens no svarīgākajiem daktariem, kura viedokli ieklausās sievietes, ir ginekologs. Runājot par menopauzi, tur atkal ir jautājums par hormoniem, jo viņi baro to maks gļotādu. Kad hormoni ir mazāk, tad attiecīgi maks gļotāda netiek barota, un tad arī cieš tas mikrobioms. Tie ir estrogēni un progesteroni, viņi menopauzes vecumā ļoti strauji kritās, kas izraisa attiecīgas sūdzības. Gan tā maks gļotāda paliek tāda sausāka, trauslāka, viņa ir vairāk uzņēmīgāka pret infekcijām, un tas mikrobioms arī mainās. Mainās pH vide, viņi paliek vairāk sārmaina, mazinās laktobaktēriju, jeb to labo baktēriju skaits, un tur arī probiotiķi būtu ļoti svarīgi. Noteikti gribētos pieminēt to, ka sākoties menopauzei sievietēm bieži vien paaugstinās risks saslimt ar urīnceļa infekcijām. Un ņemot vērā to, ka ir augsti attīstīta baktērija rezistence, nevienmēr tas izvēles līdzeklis ir antibakteriāla terapija, lai gan tas ir pēc vadlīnijām, tas tā ir, bet svarīgi ir padomāt par profilaksi. Un profilaksa ir probiotiķis. Mūsdienās lielākā māksla ir noformulēt visu īsi un skaidri. Dēls teātras auklis ir skaidrība, vienkāršība un Renāta Kaislība. Ko tu teiktu? Es teiktu brīnišķīgs auklis. Jā. Es likšu pretī par lielu biotiku. Latvijā vienīgais ar tik lielu sugu skaitu, ar tik lielu miljardu skaitu, 28 miljardu 9 sugas, viena kapsuliņa dienā. Tas ir lielskākais līdzeklis, lai sievieti justos komfortabli jebkurā savā dzīves posmā. Un aizmirsīsim, ka arī vīrieši līdz ar to ir laimīgi. Laimīga sieviete, laimīgs vīrietis. Viennozīmīgi. Arī katrai sievietei jāpadomā par savu vīrieti, un šo vienu kapsuliņu dienā jāiedod arī vīrietim, lai viņš justos vesels un laimīgs.
Jo mēs atgriežamies, ka visa veselības liepjās tomēr tajā vēderā. Tieši tā. No savas personīgās pieredzes varu teikt, ka ja sabiedriskā vietā noklepojies, kur nu vēl jau nošķaudies, uzreiz redzēsi nosodošu sabiedrības attieksmi, kādu baltu aci un aizrādījumu. Bet, ja runājam nopietni, tiešām apkārt ir tik daudz dažādu vīrusi, kas pat visu vienkāršāko saaukstēšanos var pārvērst ļoti bīstamā problēmā. Ko darīt? Kā rīkoties? Centīšos noskaidrot. Sižets tapis sadarbībā ar Termobronx. Andrej, tu kā farmacēts noteikti zini, cik svarīgi ir dzert siltu dzērienu. Tāpēc es to piedāvāju izvēlēties. Mums ir, tur ir liepziedi, tāds miks, vai pipermētri. Teiksim tā, skatoties, kādi mums simptomi. Nu, bet mums pagaidām visi kārtībā, bet nu, izvēlies kādu te, jā. Bet man ir viens joks, ko man starp citu teica viens ārsts, ka tā ir patiesība. Es biju saaukstējies, un viņi man prasīja, kas ir labākais, kad ir saaukstējies. Seks, zem sagas, vai karsta tēja? Es prasīju, kāda ir atšķirība, viņi teica, nekāda, galvenais ir izsvīst. Es nezinu, kā farmacētiem šādi joki darbojās, bet laikam droši vien... Ļoti labs joks. Ļoti labs joks. Andrej, kādēļ tik svarīgi ir tā izsildīšana sevs? Mēs ieslēdzam daudzus procesus organismā, teiksim, aktivizējam jauni tieši uz to imunitāti. Ja? Un tāpēc, ja mēs runājam par saaukstēšanos, apaukstēto cilvēku, ja? Tad tā imunitāte tam cilvēkam ir samazināta, un tas siltums, izsildīšanas process, viņš tagad ieslēdz to imunitāti. Ja? Tāpēc ir ļoti svarīgi, tāpēc ir ļoti populārs tās tējas, ja? Tie karstie dzērieni, ja? Tāpēc, ka vajag izsvist, vajag šķidrumu, un vajag ieslēgt imunitāti. Un tāpēc svarīgi no pašā sākuma, no pašiem pirmiem simptomiem, uzreiz sāk sevi kaut kā celt uz kājām, principā, ja? Jāķeras klāt pie C vitamīna un varbūt arī izsildīšanas ar tēju, teiksim, ja? Tas nav tas brīdis, kad uzreiz uz aptieku pilnu galdu. Nē, protams, tas arī var, teiksim, vitamīnu lietošana, teiksim, jā, ir jālieto noteikti, jā. Vajadzīga vienkārši tā pati atpūta, teiksim, jo tas augstēšanas parādās biežāk, teiksim, tad, kad cilvēks ir noguris, pārguris, viņam pietrūkst tās atpūtas, jā, maz gulējis pēdējā laika, jā, un tā imunitāte samazinājas, jā, un līdz ar to, teiksim, sākusies tā saucamā vīrusa tika iekšā, jā, un sāk aktivizēties, jā. Tāpēc vajag atpūsties, kārtīgi izsildīties ar tējam, sadzerties vitamīnus, ja, un gaidīt savu atvesaļošanos, teiksim tā. Es aicinu skatīties pievērst uzmanību, jo mēs tad pastāstīsim daudz vairāk par tējām. Kādas tējas, kādās situācijās būtu vēlamas? Katram latvietim jau ir, man liekas, no vecmāmiņa pūrlādes ir savs top 3 vai vismaz viena tēja, kura būs pirmā, kuras tiepsies tikko jūs jūtaties kaut vai pa 10% no savu pilnīgā veselumu uzreiz, un pēc tās tējas tiepsies roka. Un to, ko es novēroju, es pamatā tās ir tie liepziedi, kas ir pašā priekšā. Tātad liepziedu tēju dar saaukstēšanās klasiskā tēja. Tā ir tāds pretiekais un pamata augs. Arī veicina atlapošanos, mazina sāpes. Nākamais, kas mums ir uz galda, ir aveņu lapas, aveņu lakstu tēja. Tā ir atkal tādā sviedrējošā tēja, kuru jau labi daudz cilvēku zina, ka ir jādzer tikko ar paaugstināta temperatūra, lai tiktu vaļā no šīs temperatūras. Tad mums ir upeņu lapas. Upeņu lapas ir atkal ir tāds aromāts un C vitamīns un asinsvadu attīrīšanai viņu ļoti labi lieto. Mežozītis ir viss par arī C vitamīns, tātad imunitāte un sirsniņu stiprināšanai. Rožu dzimtas augu, viss ir sirsniņu stiprināšanai un to ļoti vajag saaukstēšanās laikā. Aplējiet termosā, apmēram uz 1 litru iesaka apmēram 20-30 gramus sagrieztu augu, dažādu, saliekat tas, kas jums garšo. Tātad aplējam ar karstu, termosu aiztaisam ciet un 6-8 stundas, tas nozīmē nakts garumā tēju ievēlkas, un tad no rīta nolēj šo tēju un tad lieto dienas garumā. Jāatzīst, ka tikko guvu labu mācību, jo man vienmēr šķita, ka
Ja labi peld, tad jau te ir gatava, bet tur laikam ir jāmāk pareizi uzliet. Jā, ir jāmāk pareizi uzliet, ir jāpavāra un jānogaida, kad viss nosēžas, bet jā, teiksim, ar tādu siltu ūdeni vienkārši aplīt, tad sanāk nevis augu tēja, bet augu ūdentiņš. Kā mēs varam rīkoties, lai tā tiek profilaktiski apsteigtu saukstēšanos? Izsildīties ar termobronks, ar teiksim, tādu jau efektīvu augu karsto dzērienu, ja, kas ir pagatavots jau saražos profesionāli, pareizi, kur atdos jau visas ekstrakta devas, ja, tam daudzumam, ko sniedz efektīva tēja, teiksim, ja, un papildus vēl nodrošinot ar C vitamīnu, principā. Kur ir liepziedas ekstrakts, ingvera ekstrakts, mežrozīšu, upeņu, lapu melnā, pūškoku, principā tāds analogs šeit tikai daudz koncentrētāks. Daudz ja? Koncentrētāks, jā, un pareizi profesionāli ar visām devām pagatavots, jā. Man garšo pēc avenēm, pēc kā tev? Man arī garšo pēc avenēm, bet bišķiņ asāks. Dēļ tā ingvera, kas tur pielikts klāt, jā, viņš ir tāds nedaudz asāks. Manējais bērns kā pagaršoja, viņš teica, ar čili piparu. Ā, tas ir pilnīgi tā, ka tas ir jūtams, tas nav tikai garšai. Jā, viņš ir jūtams, jā, un tiešām viņš tāds nu, nodrošina to tādu vairāk izteiktāku to izsildīšanas efektu, ja, un līdz ar to tāpēc ir parastais termobronks un ar ingvēru. Andrej, kas ir tie simptomi, kas jau mums rāda un brīdina, ka būtu pēdējais laiks ķerties un uzlabot imunitāti? Nu, jau kaklā kaut kas sāk kasīties. Klasīgais. Jā. Tad iesnas kaut kāds deguna aizlikums, pieņemsim, ja. Tad, nu, vispareiz tāds vājums, tu jūties, ka tev vajag salinēties kopā atkal, ja. Un tas arī, nu, cilvēks parasti jūt, viņš jau zina, no kā viņam sākas viss, ja? Un te jāceras uzreiz pie izsildīšanas procedūras ar termobronksu, ja? Jo ir nepieciešams iedot pēc iespējas vairāk gan to šķidruma, gan tā izsildīšanas efekta, ja? Jo, kad pieņemsim šo krūzi, cilvēks izdzer visu līdz galam, tā krūze viņam šeit stāv krūšu kurvi un izstaro to visu siltumu uz visu organismu, ja? Un sniedz to pozitīvo efektu, ja? Tā kā ieslēdz to imunitāti. Ikdienas cilvēki pievērš lielu uzmanību ne tik daudz, kas notiek mūsu valstī, bet, piemēram, skaitļiem statistikai. Un tā ir augoša, jebkurā brīdī, kad mēs sākam runāt par vīrusiem. Kas ir tas svarīgākais, kam būtu papildus jāpievērš uzmanību? Jo mēs zinām, ka nu, plaušas tas ir mūsu spēka avots, ja neņem vērā sirdi. Nu jā, bronhi, principā, jā, un šobrīd īstais laiks, teiksim, tā rūpēties smalkāk tam, jā. Jāpievērš uzmanība tieši pa cik vīrusi skar tiešām tos elpošanas ceļus, ja, un tad daudz smalkāk jāpievērš uzmanība bronhu veselībai, teiksim, ja, un šajā gadījumā tiešām termobronks un bronhu izsildīšana ir tāds, nu, viens no pamata faktoriem, kas ir pamata uzdevumiem, kas ir jādara. Atzīstos, ka dzerot tad kārtīgi malku jūt pilnīgi kā silts un jūt nu, sviedri. Kas ir tas, kas dod to termo efektu? Augu ekstrakti efektīva deva no augu ekstraktiem, jo, kā es saku, tu vari padzert karstu kafiju, tu neizsildīsi. Padzerot karstu, teiksim, augu teju pareizi pagatavotu un termobronksu pieņemsim, ja, tu labi izsildīsi. Ja. Kaut ko vēl vaļā, ja? Jā, viņš, kā es saku, augu ekstraktīvas vielas, viņas satura tā kā, viņa labāk pārnēs to siltumu uz to organismu. Ja. Viņas, tas ir tā kā termovielas, ja, kas paņem to siltumu no tējas un dod tevi pārnes iekšā organismā, ja? Un no tā cilvēks labāk izsvīst, ja? Un labāk izjūt to efektu, termoefektu. Uzspēlim spēli. Kas jādara, lai saglabātu imunitāti visu, tā teikt, sezonu? Es saku tā, izgulēties vajag. Nodarboties ar spēli. Ai, atņem mani jau. Staigāt svaigā gaisā. Zert termobronks. Ah, tu paņem man lielāko trumpi, un es beigās teikšu, ka būt uzmanīgam un tomēr rūpēties par sevi. Un mīlēt sevi. Oh, ja tu mīli sevi, tad, protams, neļauj slimot sevi. Nu ko, tā teikt, par veselību. Jā.